Par laimi iepūtāts normāls vējels. Nu, čau. Tā kā nav tāds baigi brīvais laiks bijis un es pats arī montēju tos video, tad neesmu nesamontējis, nenokapsultējis. Ne no pēdējiem treniņiem. Bet šis video gan ies uzreiz YouTube, un ja tu gribi redzēt kādu no tiem iepriekšējiem, ko es teicu, kas ir kapsultes vai pēdējais treniņš pirms šīs gongas, tad iekomentē, lai zinu, vai jēga vispār likt iekšā. Bet, nu, jā, to pastāstīšu, ko mēs esam sadarījuši pa šito laiku. Ir notonāts stikls, esam tikuši pie uzlīmēm. Paldies Print Studio par ātru uzlīmu izgatavošanu, jo kā vienmēr viss atlika uz pēdējo brīdi un tad bija tā kā bija, bet paveicās, ka bija ļoti pretīm nākoši cilvēki un izpalīdzēja ļoti. Bet jā, nu jau ar tām uzlīmēm tālā jau viss tās labāk. Sportiskāk. Un tad tur viss kaut kas ir iekšpusē man samainīts, beņķim leņķis ir ielikts tā, lai es dziļāk sēžu, lai būtu pēc noteikumiem. Ir uztaisīt tur ātrumu pārslēgam. Ātrumu tas ir domāts uz priekšu vai neitrālā, lai es viņu var pats normāli slēgāt. Un tādi visādi ērtības sīkumi. Un jā, līdzis ar neko baigi daudz neņem. Tad viss manas, vēl personīgais manas nav salikts. Bet apmēram ar tik maz mantām var aizbraukt uz gonku. Šodien vēl iziesim uz treniņu Jūrmalā. Varbūt parādīšu, varbūt nē. Vienu dzenskrūpu patestēsim. Nu, ko esam jau atbraukuši uz Jūrmalu, uz jahtu klubu. Tā iesim treniņus, reka jau saucamo konkurentu ceļ iekšā un arī izies treniņus. Tad, jā, tagad tuvāk varbūt parādīt tas uzlīmes. Bet, jā, esam pastīties, kā viņi tad ceļ iekšā. Jā, pastīsimies no sākuma, kā konkurenti brauc, un tā jau paši pabraukās. Čau, labrīt, darbi jau boksēs notiek. Pulkstenis ir jau daudz, man liekas, jā, 9, ja līdās sapulces būs. Jā, īstenībā pusē ir sapulces jātaisās, bet reku vēl pēdējais uzlīmes līmējam. Nu, viss kā stādāt, jā, tāpat gonka dienā, viss pēdējos darbus dara.
Lēnām jau gatavojamies treniņiem. Būs paspēsim tikai 2 dzenskrūs pamēģināt, tāpēc, ka 15 minūšu treniņu būs, bet, nu, Sānēs jau visu kaut ko man te. Tā kā mēs esam te ļoti draudzīgs kolektīvs. Bet, nu, es ceru, ka tu arī nepārkarstīs, jo šajā boksā vispār nav nekāda elpošana kamerai un mēdzīņu pārkarst. Un šodien ir ļoti karsts. Tā kā jā, tā tiekamies uz ūdeni. Treniņš nobrauc, un tā arī bija. Tu neko neredzēji. Pa karsti priekš GoPro, un es pat īsti nezinu, kādu risinājumu tagad izdomāt. Jo viņš pārkarst un izslēdzās. Un tas arī nozīmē, ka man pašam nav materiāls, ja kādreiz vai kaut ko redzēt. Tā kā tāda problēma būs jārisina. Bet treniņos ļoti super karsts. Paspējam pamēģināt tās 2 dzenskrūs, nolēmām, ar kur brauksim. Cerams, ka dos jāiet uzprasīt vispār, vai dos uz Honku arī. Bet tā laikam nu jau pozitīvāk izstās. No sarkanā mirkla? Jā. Stop! Es esmu Luigi! Ai, jūs nestrūvējāt? Tu satraucies par savām braukām! Sērgan! Cik daudz man dzirdējis, bet nobraukt pirmie 2 braucieni. Es melošu, ja es teikšu, ka es negaidīju tā, paliku 4. no 4. Bet mēs braucām šeit vienkārši salīdzināt, pastīties, pie kā jāstrādā, jo laiva ir jauna, mēs neko nezinām par viņu. Bet, jā, arī jauna bišķi sāk zīst, skrūvējās. Tā jau redzēs, ka būs 3. Paldies! Patīk, un iespēja
sezonas atklāšana, kur bija kādreiz, vismaz Kādā varētu trešā braucienu, tas pa visu dienu visu gaidīju. Nereāli gāži. Ļoti izbaudu lietu īstenībā, cik lai gan stulbi neizklausītos. Bet tā, diemžēl mēs tā kā panācām priekšējos, un tad es nezinu, iemeslu dēļ, nezinu, kļuvām baigi lēni. Vai nu izrādās laivā bija ūdens, vai nu tas ir vainīgs, vai nu, es nezinu, tajā mājās skatīsimies. Un visam par laimi iepūtāts normāls vējais. Viss jaunā telpa par dienu, viss te izmīr. Nu, kaut kā tāda not mums te beidzās. Ir arī palaidējām cilvēki paveicies, arī nesaplīst telpa. Tajā galā gan tā nevarētu pateikt. Tur arī izšķīt. Bet, nu, jā, tāds bardaks. Nu, esam atbraukuši uz Angām. Prāmēt viss mans, kas ir izmētāts pa visām mašīnām. Nu, noteikti ne beigas, kāds mēs gribējām. Golfē, bet, nu, ir kaini. Paldies Nikitam Ļicam un viņa komandai par organizētajām sacensībām. Žēl, ka viņas beidzās, kā viņas beidzās, bet, nu, neko nevar padarīt pret mātu dabu. Un cerams, ka šīs nebūs pēdējās šajā vietā.